sataļojas jēgu, man ir pirmo reizi čūls uz pleciem, jo ārā ir tāds karstums, vēl tur mitēties, bet kas ir jādara jāiet okeānā, iesam meklēt Keno, Kasparu, visus pārējos, viņi ir fantastiski, īstenībā trūkst vārdu, bet kuram ir iespēja būt šeit, kopā, nākamreiz braukt ar mums, Trintripā, tas ir tas, kas ir galvenais produkts mūsu kompānijai, viņš ir jābaud, ja kurā gadījumā ejam pie Keino tagad, meklējam Keino, Keino! Sabe lo que es? You should be here.